Sveicināti! Ētrā redzījums jūsu tiesības, kurā kā katru trešdienu skaidrojam faktiskās jūsu tiesības un pienākumus, visu, kas mums ir rakstīts likumdošanā, ko ar to darīt un kā mums ar to tikt galā. Šodien mūsu tēma ir atvaļinājumi un liekas tāda vienkārša tēma, ko gan mēs nezinām par atvaļinājumiem. Tomēr daudziem cilvēkiem ir jautājumi par šo tēmu un tieši tagad ir atvaļinājuma laiks. Lai skaidrotu jūsu uzdotos jautājumus un lai mēs atrastu atbildes pie manis, ciemos ir Kaspars Rācinājs, Latvijas Brīvo Arotbiedrības Savienības jurists. Un tagad ieskatīsimies, kādi tad ir tie jautājumi. Esmu nepilnlaika students un man vajadzīgs atvaļinājums uz diplomdarba kārtošanas laiku. Vai man to apmaksās? Atvaļinājumā man palaidu uz tik dienām, cik prasīju, bet samaksāju par 3 dienām mazāk, jo tās esot iekritušas valsts brīvdienās. Darba devējs spītīgi atsakās man dot atvaļinājumu, kurš ilgāks par 1 nedēļu. Kā mēs zinām, tad ikgadējais atvaļinājums ilgst 4 nedēļas. Tomēr nereti mēs sastopamies ar tādu priekšstatu, ka tās ir 20 dienas, un tas nozīmē to, ka cilvēki grib šo atvaļinājumu dalīt dienās un skaitīt nevis nedēļās, kā tad likumā ir noteikts. Likums paredz, ka ikgadējais apmaksātais atvaļinājums ir 4 kalendāra nedēļas. Attiecībā uz šīm 20 dienām, ja mēs paskatāmies kalendārā šīs 4 nedēļas, tad mēs redzam, ka katrā nedēļā ir 5 darba dienas, līdz ar to 4 kalendāra nedēļu posmā iekrīt šīs 20 dienas, kuras tad praksā arī sauc, ka šīs ir tās 20 apmaksājamās atvaļinājuma dienas. Es uzreiz aicinu skatīties uz mūsu vēstulēm. Tātad sveiki, ikgadēju atvaļinājumu drīkst dalīt pa daļām. Problēma tāda, ka man šogad ir nepieciešamas 3 nedēļas, bet grāmatvedībā aizbildinās ar darbinieku trūkumu un atļauj ņemt tikai 1 nedēļu ik mēnesi. Ko man darīt? Ko darīt šādā situācijā, kad nedod uzreiz 4 nedēļas un cik tad daļās īsti drīkst dalīt? Likums paredz, ka ikgadēju atvaļinājumu var dalīt, un ja darba devējiem ir objektīvi iemesli, ka viņš šo atvaļinājumu tiešām nevar piešķirt pilnā apmērā, tad var dalīt. Likums paredz, ka minimālā daļa, kurai ir jābūt nepārtrauktai, tās ir 2 nedēļas. Tas nozīmē, ka 2 nedēļas darbiniekam ir tiesības pēc kārtas iet atvaļinājumā, savukārt atlikušās 2 nedēļas var izmantot arī vēlāk. Likums neregulē, vai šīs atlikušās 2 nedēļas var dalīt pa nedēļām vai pa dienām, līdz ar to tas ir vienošanās jautājums. Var izmantot, piemēram, 1 nedēļu atlikušo daļu un, piemēram, šo 4. nedēļu sadalīt pa darba dienām, ja darba devējs tam piekrīt. Bet ko darīt situācijā, kad tagad cilvēks viņam ir tiešām vajadzīgs 3 nedēļas un viņam tagad nedod, kur viņam vērsties, kā viņam šo situāciju cīnīties, lai viņš tiktu pie savām 3 nedēļām atvaļinājumu? Šeit pēc būtības ir strīds par tiesībām, jo darba devējam būs jāpierāda, ka viņš nevar piešķirt. Tātad darbinieks raksta Valsts darba inspekcijai sūdzību par to, ka darba devējs nepiešķir 4 nedēļas. Un šajā situācijā darba devējam būs pienākums inspekcijai pierādīt, ka viņš objektīvi to nevar izdarīt. Līdz ar to likums atļauj no vienas puses darba devējam atvaļinājumu dalīt, bet viņam būs arī jāpierāda. Un ja viņš nespēs inspekcijai pierādīt, ka šāds atvaļinājums nav iespējams pilnā apmērā, tad inspekcija uzliek par pienākumu piešķirt atvaļinājumu pilnā apmērā. Parasti par to laiku, kurā mēs ejam atvaļinājumā, par to mēnesi, kurā tas notiek, cilvēki vienojās. Ļoti bieži arī ir grafiki, pēc kuriem mēs jau vadāmies un zinām, ka šoreiz šie darbinieki ies atvaļinājumā jūlijā, tie augustā, bet lūk šiem patīk ziemā. Ieskatīsimies vēstulēs, jo nevienmēr vēlms sakrīt ar iespējām. Labdien, gribu noskaidrot, vai man ir vai nav tiesības iet atvaļinājumā jebkurā laikā. Man ir 2,5 gadus vecs dēliņš, vēlos iet atvaļinājumā vasarā, jūlijā. Darbā man piedāvā tikai septembri. Kam ir tiesības pieprasīt ikgadējā atvaļinājuma piešķiršanu noteiktā laikā? Tātad likums paredz to, ka tiešām vispārējā kārtībā atvaļinājumi tiek piešķirti vai nu vienojoties, vai nu saskaņā ar grafiku. Šajā situācijā, kā lasītājai ir 2,5 gadus vecs bērns, tad likums ir paredzējis īpašu aizsardzību, paredzot to, ka pirmkārt darbiniekiem, kuri paši ir jaunāki par 18 gadiem, darbiniekiem, kuriem ir bērni līdz 3 gadu vecumam, vai arī bērns invalīds līdz 16 gadu vecumam.
Šīm darbinieku kategorijām ikgadējais atvaļinājums ir piešķirams tajā brīdī, kad darbinieki paši vēlas. Tad viņi grib, tad viņi arī iet. Jā, likumā ir teikts, ka piešķir vasarā vai pēc viņa pieprasījuma jebkurā laikā. Nu, faktiski tas nozīmē, ka darbinieks prasa vasarā. Ja darbdevējs pasaka nē, nu, tad darbinieks var atsaukties uz to, ka nu, tad es pieprasu jebkurā laikā un uz šīs normas pamata darbiniekam šādas tiesības ir. Ķersimies pie nākamās vēstules. Es gaidu bērnu. Dekrēta atvaļinājums man sāks septembrī. Līdz šim man katru gadu tieši tajā mēnesī bija ikgadējais atvaļinājums. Vai es šoreiz drīkstu ikgadēju atvaļinājumu izmantot pirms dekrēta atvaļinājuma? Nu, doma ir skaidra. Tātad vienkārši tā kā pirms tam padzīvoties mājās, jo ir vasara, jo ir skaists laiks un ir iemesls būt pašam ar sevi. Jā. Tas, ko likums paredz, ka sievietēm grūtniecēm ir īpaša aizsardzība. Īpaša aizsardzība nozīmē to, ka viņām ir tiesības pieprasīt šo ikgadējo apmaksātu atvaļinājumu tieši pirms grūtniecības atvaļinājuma vai arī uzreiz pēc dzemdību atvaļinājuma. Tātad likums šeit atļauj brīvi darbiniekam pašam izvēlēties vai nu pirms vai nu pēc grūtniecības atvaļinājuma šādu ikgadējo var piešķirt. Te ir viena nians, par ko likums īsti neregulē, attiecībā uz to, vai darbiniecei būtu tiesības prasīt 4 nedēļu atvaļinājumu vai tik lielu atvaļinājumu, cik viņa ir pati uzkrājusi līdz tam brīdim, kad viņa dodas atmaksātajā, kad viņa dodas pirmdzemdību atvaļinājumā. Tātad tur varētu būt arī tā domstarpība tur vai tā spārums neliela domstarpība. Pretrunas aizstāvo darbinieku varētu pateikt, ka šeit varētu vilkt pēc analoģijas to nosacījumu, ka darbiniekam, kurš ir uzsācis darbu un nostrādājis vismaz 6 mēnešus tiesības uz visu atvaļinājumu, tad vēl jau vairāk šādas tiesības būtu arī grūtniecei. Nu, tajā pat laikā tiesu praksi nav, līdz ar to šī nianse varētu tikt arī izšķirts tiesā. Dažkārt mums nepietiek ar tām 4 nedēļām, kuras mums ir paredzēts kā ikgadējais atvaļinājums, ir nepieciešama kāda diena klāt papildu atvaļinājums. Ķersimies pie nākamās vēstules. Jautājums ir tāds, strādāju mājiņās, līdz ar to darbs iekrīt arī naktīs. Ģimenes apstākļu dēļ man vajadzīgas 3 papildus brīvās dienas. Vai varu to noformēt kā apmaksātu papildus atvaļinājumu? Tas, ko likums paredz, ka apmaksātais papildu atvaļinājums ir paredzēts tikai 2 gadījumos. Viens gadījums ir, ja darbinieka darbs ir saistīts ar īpašu risku. Tur ir jāpajautā darba aizsardzības speciālistam uzņēmumā, kāds ir darba vidas riska vērtējums, jo iespējams, ja darbiniece strādā pa naktīm maiņās, tad viņai šāds darbs varētu būt un tad pienāktos. Ja šāda darba nav, tad otrs variants ir, ka tas pienākas tādiem darbiniekiem, kam ir 3 vai vairāk bērni vecumā līdz 16 gadiem vai bērns invalīds līdz 18 gadiem. Ja šai darbiniecei nav atbilstoši šiem kritērijiem nekas neiestājas, tad viņai uz šādu apmaksātu papildu atvaļinājumu nav tiesības, ja vien darba līgumā vai koplīgumā tas īpaši nav noteikts. Cik es saprotu, tad jaunajos likuma grozījumies, kur gan vēl ir jāskata trešajā lasījumā, viņi nav pilnībā pieņemti šobrīd. Bet tur ir arī paredzēts, ka darbiniekiem, kuru aprūpē ir bērni līdz 14 gadu vecumam, ir tiesības uz vismaz vienu apmaksātu papildu atvaļinājumu dienu gadā tā. Jā, tāda lieta ir. Šobrīd Saeimā otrajā lasījumā tas ir apstiprināts. Tas nozīmē to, ka šeit es nedaudz precizēšu, tā norma paredz, ja ir viens vai divi bērni. Tātad, ja šobrīd likums aizsargā 3 vai vairāk bērnus, piešķirot 3 apmaksātas dienas, tad tagad ir plānot piešķirt vienu dienu tiem darbiniekiem, kuriem ir viens vai divi bērni vecumā līdz 14 gadiem. Kādos gadījumos atvaļinājumu var pārcelt uz nākamo gadu? Līdzīgi kā jau šeit bija iepriekšējais jautājums par šo atvaļinājumu dalīšanu, atvaļinājumu visu pārcelt nevar. Var pārcelt atvaļinājuma daļu. Atvaļinājuma daļu tas ir šīs 2 nedēļas. Šīs 2 nedēļas var pārcelt nevēlāk kā uz nākamo gadu. Un te ir jāskatās šī darba devēja objektīvā nepieciešamība, lai darba devējs varētu nodrošināt parasto darba gaitu. Līdz ar to var būt objektīvi iemesli, ka vai nu citi darbinieki ir saslimuši, vai ir kaut kāds nelaimes gadījums noticis, ka nav darbinieku, tad šajā situācijā jāvērtē, vai darba devējiem šādas tiesības būtu arī
lūgt piespiedu kārtā, lūgt brīvprātīgi piespiedu kārtā darbiniekam piešķirt arī šādu atvaļinājumu. Bet ja darbinieks to grib pats, viņš raksta iesniegumu un tālāk arī tas tieši tāpat tiek skatīts tikai uz otru pusi. Jā, ja darbinieks grib, tad principā to varētu darīt. Šeit es vairāk vēršu uzmanību uz to, ka šai vienošanās ir jābūt rakstveidā. Jā. Līdz ar to, ja darbinieks nepiekrīt, tad nevienam nevar piespiest šo atvaļinājumu pārcelt uz nākamo gadu. Labi, ķersimies pie nākamās vēstules. Hello, jūsu tiesības. Kad jāizmaksā atvaļinājuma nauda? Pirms vai pēc atvaļinājuma? Atvaļinājuma nauda ir jāizmaksā pirms došanās atvaļinājumā. Ja darbiniekam atvaļinājums ir piešķirts, piemēram, no nākamās nedēļas pirmdienas, tad viņam piekdienā ir jāsaņem alga par atvaļinājumu. Nu, un ja, teiksim, tas notiek pēc atvaļinājuma, tad jau tas vairs nav ar darba tiesībām nekādā jēgā, tad ir atkal jāvēršās valsts ja darba inspekcijā. Ja tas ir pēc, tad tas ir darba likuma pārkāpums. Ja darbiniekam ir radušies kaut kādi zaudējumi, viņš var pieprasīt zaudējumu atlīdzināšanu, plus vēl valsts darba inspekcija var uzlikt administratīvo sodu par šo pārkāpumu. Te varētu piebilst, ka šobrīd likumā tiek veikti plānoti grozījumi, kas paredz, ka darbinieks ar darba devēju varēs vienoties, ka šo atvaļinājumu naudu izmaksā nevis kā šeit piekdienā, bet varētu vienoties par pārcelšanu uz citu dienu, bet nevēlākā nākamajā algas izmaksas dienā. Tātad, ja regulāra alga tiek maksāta 15. Datumā, darbinieks dodas atvaļinājumā, piemēram, 1. Datumā, tad izmaksātu nevis iepriekšējā mēneša pēdējā datumā, bet konkrētajā 15. Datumā, kad regulāri izmaksā algas. Nu, tas atvieglotu grāmatvedim, ka nebūtu regulāri jāpārēķina. Skatāmies nākamo vēsturi. Vai atvaļinājumu var piešķirt avansā? Jā, atvaļinājumu var piešķirt avansā. To pierāda arī tas, ka jau, kā es iepriekš minēju, darbinieks 6 mēneši ir nostrādājis, viņam ir tiesības pieprasīt pilnā apmērā, kaut arī reāli viņš šo atvaļinājumu nav nopelnījis. Un likums arī paredz, ja, piemēram, darbiniekam ir piešķirts atvaļinājums avansā, bet darba attiecības, piemēram, tiek izbeigtas, tad šo neatstrādāto vai reāli nesaņemto atvaļinājumu daļu darba devējs ir tiesīgs ieturēt no izmaksājumās naudiņas atlaišanas dienā. Labi. Nākošā vēstule. Vai es drīkstu atteikties no atvaļinājuma vispār? Nē. Tas ir viennozīmīgi un kategoriski. Tikko pirms raidījuma vēl izlasīju satversmes komentārus. Arī tur ir rakstīts, ka šīs ir ekskluzīvas tiesības darbiniekam, no kurām viņš nevar atteikties. Un jebkāda vienošanās starp darba devēju darbinieku, atbilstoši darba likuma 6. Pantam, kas paredz to, ka ja ir vienošanās pretēji likumam, tad viņa nav spēkā. Līdz ar to, ja darbinieks neiet atvaļinājumā, darba devējam ir jāizdod rīkojums, ka viņš viņu nepielaidīs pie darba. Savukārt, ja darba devējs nebūs nodrošinājis došanos atvaļinājumā, tad ir jārēķinās, ka valsts darba inspekcija var uzlikt sodu. Nu ko, atvaļinājums tās ir jūsu tiesības. Paskatīsimies mazu filmiņu. Mēs redzējām nelielu filmiņu par to, ka ir darba vieta jāsaglabā tādā gadījumā, ja cilvēks dodas grūtniecības atvaļinājumā. Bet mēs turpināsim ar tiem atvaļinājumiem, kuri ir pavisam parastie, un noskaidrosim visas tiesības, kas tad mums pienākās un kā mums rīkoties. Ja atvaļinājums, piemēram, netiek izmantots, tad nu, pienākās kompensācija par atvaļinājumu, vai ne? Ir tā. Jā, kā mēs iepriekš runājām, kaut arī tas nav pieļaujams un ir likumam neatbilstoši, šādas situācijas var veidoties. Tāpēc likumdevējs ir paredzējis darbinieka aizsardzību. Ja nu gadījumā nav izmantots atvaļinājums, tad darba devējiem ir jārēķinās, ka viņam izbeidzot attiecības būs šis atvaļinājums jākompensē naudā. Paskatīsimies, šķiet mums arī vēstule.
Esmu aizgājusi no darba, uzrakstīju atlūgumu, bet man par 2 gadiem nebija izmantots atvaļinājums. Tas ir 2 gadu laikā es vispār neesmu bijusi nekādā atvaļinājumā. Iesniegumu par atvaļinājumu pārcelšanu uz nākamo gadu arī neesmu rakstījusi. Jautājums. Vai varu pieprasīt, lai mana bijusī darba vieta izmaksā kompensāciju par 2 neizņemtajiem atvaļinājumiem? Par šo juristi strīdas. Izskaidrošu kādēļ. Likums paredz, ka noilgums darba attiecībās ir 2 gadi. No tā izrietētu, ka darba devējiem būtu jākompensē pa 2 gadiem. 2010. Gadā augstākā tiesa taisīja spriedumu, kur pateica, ka ņemot vērā, ka atvaļinājuma daļu var pārnest tikai uz 1 gadu, tad sanāk, ka izbeidzot darba attiecības, darba devējiem ir jākompensē tikai par pēdējo 1,5 gadu. Ņemot vērā, ka mēs un Labklājības ministrijā uzskatām, ka šis ir nepareizi, ir Saeimā iesniegti grozījumi, kuri jau ir apstiprināti 2. lasījumā, jāgaida vēl 3. lasījums, kas paredzēs, ka darba devējiem ir jāizmaksā kompensācija par visu neizmantoto atvaļinājumu. Šobrīd ir tiesas, kas pieturās pie 1,5 gada. Man nav informācija, ka darbiniekiem piešķirt par ilgāku gadu, par ilgāku periodu. Tā kā pa 6 mēnešiem, kas iznāk, ja? Tas sanāk 4 nedēļas plus vēl 2, pa 6 nedēļām, 1,5 gada atvaļinājums. Bet mēs ļoti ceram, ka Saeima to apstiprinās un principā labos to tiesas kļūdu, kura ir nelabvēlīgi darbiniekiem uztaisījuši šādu lēmumu. Labās ziņas ir tādas, ka tuvojās brīvdienas, tuvojās līgo svētki, un kā mēs zinām, tad atvaļinājums, ja kādam ir iekrīt šajā laikā, arī par šīm te brīvdienām būtu jāpagarina. Par jebkurām brīvdienām, tādēļ uzreiz pieķersimies vēstulē. Mums vajadzīga konsultācija saskaņā ar rīkojumu. Darbinieks dosies atvaļinājumā no 23. jūnija uz 4 kalendārām nedēļām. Vai par 23. un 24. jūniju viņam ir jāpagarina atvaļinājums un vai šīs dienas ir jāapmaksā? Darbinieks strādā 8 stundas dienā ar brīvdienām, kā parasti, tātad pilna darba diena. Likums paredz, ka ikgadējās atvaļinājums ir jāpagarina par svētku dienām. Lai būtu precīzi, likums pasaka, ir 4 kalendāra nedēļas, neskaitot svētku dienas. Tā izriet, ka svētku dienas paiet tālāk. Šajā situācijā, ņemot vērā, ka šīs svētku dienas pagarinot atvaļinājumu būtu pirmdienā, otrdienā, un šīs ir darba dienas, šīs pirmkārt atbildi ir, ka ir jāpagarina pa 2 dienām. Otrkārt atbildi ir, ir jāapmaksā, jo šīs pagarinātās 2 dienas reālajās darba dienās iekrīt. Bet mums tajā vēstulē ir vēl iekavās ielikts, vai summētā darba gadījumā tas būtu atšķirīgi? Droši vien runa ir par samaksu. Attiecībā summētais darba grafiks, tas ir tāds, kur strādā, teiksim, pārdevēji, tie, kur mājiņās strādā, vienu dienu strādā, 2 nestrādā. Jā, summētais tiešām ir tāds elastīgs grafiks, kas atļauj dažādi strādāt, un līdz ar to arī pamatots ir jautājums. Mans viedoklis ir tāds, šo likumu skaidrojot, ka darba devējam būs jāapmaksā tās dienas, kuras darbiniekam būtu bijušas darba dienas. Līdz ar to, atbilstoši grafikam, ja darbiniekam tajās dienās ir jāstrādā, tad šīs dienas arī ir jāapmaksā. Bet pagarināts atvaļinājums tiek arī pie summētā darba laika. Paskatīsimies nākošo vēstuli. Pašlaik man ir ikgadējais apmaksātais atvaļinājums, taču man ir saslimis bērns. Noformēju slimības lapu B, kas notiek ar atvaļinājumu? Vai tas pagarinās, vai tiks izmaksāts slimības pabalsts? Esmu dzirdējis, ja atvaļinājums tiekot pārcelts vai pagarināts, tad atšķirs slimības lapas naudas izmaksa. Tātad, kad bērns ir saslims, cilvēks atrodas atvaļinājumā, atvaļinājums pagarinās pa to laiku? Attiecībā uz slimošanas laiku, atvaļinājums pagarinās. Bet vajag obligāti slimības lapu? Vajag obligāti slimības lapu, pierādīt to, ka tiešām ir bijusi oficiāla slimība, un atvaļinājums tiek pagarināts. Attiecībā uz apmaksu, šeit par slimu bērnu maksā valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra, līdz ar to reāli nevarēs vienlaicīgi saņemt atvaļinājumu naudu plus pabalstu, bet tā kā atvaļinājums pagarinās, tad, kamēr bērns slimo saņem pabalstu, savukārt par pagarināto atvaļinājumu laiku darbiniekam tiek izmaksāta atvaļinājuma nauda. Ķeramies pie nākošās vēstules. Man ir jautājums. 3 dienas pirms atvaļinājuma uzrakstīja atlūgumu par aiziešanu no darba.
pēc paša vēlēšanās. Likumā teikts, ka pēc atlūguma vēl mēnesis ir jāstrādā, vai man tas mēnesis tagad būs jāstrādā pēc atvaļinājuma, vai atvaļinājums jau var skaitīties kā atstrādātais mēnesis, tātad vai viņiem būs vēl jāatgriežas darbā un jāpastrādā mēnesis, lai būtu viss? Jā, te ir divas lietas. Tātad pirmais, uzteikuma termiņš ir viens mēnesis, savukārt ikgadējais atvaļinājums ir 4 kalendāra nedēļas. Ja darbinieks, kā šeit ir rakstīts, 3 dienas pirms atvaļinājuma, tad visdrīzāk atkarībā no tā, kurā mēnesī tas ir darīts, tad viņam atgriežoties no vai beidzoties atvaļinājumam, faktiski izbeidz darba attiecības. Uh-huh. Līdz ar to, ja darbinieks pirms atvaļinājuma ir uzrakstījis atlūgumu, tad atvaļinājums ieskaitās uzteikuma termiņā. Tā tad atpakaļ uz darbu vairs nebūs jāiet. Jā. Studenti mums te raksta arī. Vai man pienākas tā, esmu nepilna laika students, tas ir svarīgi, vai man pienākas atvaļinājums valsts prakses nokārtošanai, vai tas ir apmaksāts? Attiecībā uz šiem atvaļinājumiem darbiniekam, ja viņš var dabūt oficiālu dokumentu, ka viņam šāds atvaļinājums ir, nevis viņš dodas slēpot vai ogas lasīt, tad, protams, atvaļinājums ir jāpiešķir. Attiecībā uz šo termiņu likums paredz, ka tas ir 20 dienas garš atvaļinājums, un likumā ir paredzēts, ka pa šo laiku var maksāt vidējo izpeļņu, var arī to nemaksāt. Ja mēs skatāmies darba likums 157. Pantu, tad tur ir tā teikt, ja darbiniekam noteikti akorda algu piešķir izmaksājot vidējo izpeļņu vai neizmaksājot tā. Ja darbiniekam ir parastā alga, tad atvaļinājumu piešķir ar darba algas saglabāšanu vai bez tās. Ko mums tas dabā nozīmē? Tas dabā ir jāskatās, nozīmē kāds ir darba līgums noslēgts? Jā, kāda šī apmaksas kārtība? Nu, parasti, ja maksā pa stundām vai maksā vai ir cietā alga saucamā, tad ir šī alga jāsaglabā vai nav jāsaglabā. Tātad likums paredz pirmkārt ir jāpiešķir 20 dienas, bet atkarībā no tā, kā ar darba devēju vienosieties, tās tiek apmaksātas vai netiek apmaksātas. Mm. Tā ir vienošanās. Pats atvaļinājums ir jāpiešķir. Nu, labi. Tā var būt tāda situācija, kur arī kāds darba devējs to var vēlēties ļaunprātīgi izmantot un teikt, nu, likumā ir gan tā, nu, tad piedod mīļais tev nekā. Nu. Tāda iespēja viennozīmīgi pastāvjā. Nu, tad atkal darba inspekcija. Nē, te ir, nu, likums jau atļauj arī nemaksāt. Mm. Tāpēc tas, ko vajag laicīgi darīt, cilvēkiem stāties arotbiedrībās, kas ies un rūpēsies par viņiem, un vienošanās vai nu darba līgumos, vai kārtības noteikumos, vai darba koplīgumos paredzēs, ka šī atvaļinājuma obligāti ir jāapmaksā. Mm-hmm. Un tad vairs nebūs izvēles iespēja. Labi, nākošais jautājums. Man ir divi jautājumi, raksta mums. Uz cik ilgu laiku es pats varu iet bez algas atvaļinājumā un vai darba devējiem ir tiesības sūtīt man bez algas atvaļinājumā uz visu vasaru? Pirmkārt, bez algas atvaļinājumā nevienu nekur nevar sūtīt. Tātad, ja darbinieks pats neizrāda iniciatīvu, pats neprasa šādu atvaļinājumu, tad viņu tur sūtīt nedrīkst. Likumā nav noteikts termiņš, uz kādu var šo atvaļinājumu pieprasīt līdz ar to gadu, pusotru, mierīgi. Labi, man te vēl ir pašnodarbinātā persona. Vai man pašai sev atlaist atvaļinājumā, jautā skatītājs? Attiecībā uz pašnodarbinātajām personām es teiktu tā, ka darba likums neatiecas, aizmirstiet par garantijām, esat pats sev saimnieks, rūpējieties par sevi, darba likums ir tikai darbinieki. Nu, lūk, vēl viens jautājums mums ir arī dzene saistīts ar mikronodokļu maksātāju. Vai mikronodokļu maksātājiem tātad, vai arī man ir oficiāli jānoformē ikgadējais atvaļinājums un darbinieki ar viņam ir kā mikronodokļu maksātājiem, ko viņam darīt? Tātad attiecībā uz šiem darbiniekiem tiek piemērots darba likums, uz mikronodokļu maksātāju darbiniekiem attiecas tie paši darba likuma nosacījumi ar pienākumu piešķirtu. Tas ir līdzīgi tā kā uz SIA vai mikronodoklis, vienkārši atšķirās jau tas nodoklis, nevis tā uzņēmēja darbības attiecību forma. Status ar darbiniekiem ir uz līguma pamata, līdz ar to piemērojam darba likumu. Labi.
Mūsu raidījums strauji iet uz beigām, un tagad es palūkšu mūsu viesi rezumēt, novēlēt to svarīgāko, kas tad būtu jāatcerās cilvēkiem dodoties atvaļinājumā, kas mums no tām tiesībām jāievēro. Tātad pirmais ikgadējā apmaksāta atvaļinājuma ilgums ir 4 kalendāra nedēļas. Dalīt atvaļinājumu var, bet tikai ar darbinieku piekrišanu. Pārcelt atvaļinājumu var ar darbinieku piekrišanu. Līdz ar to obligāti izlasiet darba likumu, ja neziniet, konsultēties darba tiesības LV vai arī sūtiet jautājumus šeit. Paldies mūsu viesim. Ar to mēs arī raidījumu beidzam. Ja jums ir jautājumi, rakstiet mums tiesības at Rīga TV 24. Visu labu!